Tā ir Eiropā un iespējams pat visā pasaulē šogad lielākā stratēģiskās komunikācijas konference. Tā Rīgā notiekošo Rīgas Stratkom dialogu 2023 konferenci raksturoja tās namatēvs NATO stratēģiskās komunikācijas izcilības centra direktors Jānis Sārts. Šodien un rīt eksperti no vairāk nekā 30 valstīm tieks Rīgā, lai apspriestu jomas galvenās aktualitātes, cits no cita mācītos, kā arī veicinātu dialogu valsts pārvaldes, militārās sektora, akadēmiskās vidas un privātā sektora pārstāvju vidū. Šī ir iespēja diskutēt svarīgus jautājumus Ukrainas kara secinājumu, kas notiek Krievijā ar atsaucu uz Orvela romānu 1984. Kas notiek tehnoloģijās, mākslīgā intelekta ietekme, un to darīt to cilvēku starpā, kas domā par strateģisko komunikāciju. Konferences šogad notiek jau 7. Reizi. Diskusiju centrā izvirzīti arī jautājumi par rietumvalstu gatavību pretoties Krievijas izvērstajām informatīvajām operācijām, kā arī citāda veida Krievijas atturēšanas no turpmākas iejaukšanās dažādās Eiropas valstīs.